Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa atklāsmes grāmatā 21. un 22. nodaļā. Eņģelis mani garā aizveda uz lielu augstu kalnu un rādīja man svēto pilsētu Jeruzālemi, nokāpjam no debesīm, no Dieva. Templi es neredzēju, jo tās templis ir Kungs Dievs, visu valdītājs un jērs. Pilsētai nav vajadzības pēc saules un mēnesis, lai to darītu gaišu, jo to apspīd Dieva spožums, un tās gaismeklis ir jērs. Tautas staigās tās gaismā, un zemes ķēniņi nesīs tajā savu spožumu. Dienā vārti netiks aizslēgti, nakts tur vairs nebūs. Tajā ieplūdīs tautu spožums un gods, bet nekad tur neieies necienīgais, nešķīstais un melīgais. Tajā ieies tikai tie, kas ierakstīti Jēra dzīvības grāmatā. Tad eņģelis man parādīja dzīvā ūdens upi, dzidru kā kristāls. Tā izplūda no Dieva un Jēra troņa pa ielas vidu. Upes abās pusēs bija dzīvības koks, kas nes 12 augļus, katru mēnesi savu augli, un tā lapas ir noderīgas tautām dziedināšanai. Nekāda nolādējuma vairs nebūs. Tajā būs Dieva un Jēra tronis, un viņa kalpi viņam kalpos, viņa skatīs viņa vaigu, un viņa vārds būs uz viņu pierēm. Un nakts vairs nebūs, un nebūs vajadzības nedz pēc gaismekļa, nedz saules gaismas, jo Kungs Dievs apspīdēs viņus, un viņi valdīs mūžu mūžos. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mēs lasām, kā eņģelis mani garā aizved uz lielu augstu kalnu un rādīja man svēto pilsētu Jeruzālemi, nokāpjam no debesīm no Dieva. Jaunajā derībā ir vēl kāds notikums, kura apraksts ļoti līdzinās šim no Jāņa atklāsmes grāmatas. Un to mēs lasām Mateja evaņģēlijā. Un proti, velns Jēzu aizveda uz ļoti augstu kalnu un rādīja viņam visas pasaules valstis un to godību un sacīja, to visu es tev došu, ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūksi. Protams, augstais kalns, pilsēta, valstis, to spožums un godība, tās visas ir metaforas. Tie visi ir tēli, ar kuru palīdzību jaunās derības autori apraksta šīs pasaules realitāti un ar to saistītos cilvēciskos kārdinājumus. Un proti, es sacītu, ka viens no tiem lielajiem kārdinājumiem ir saistīts ar jautājumu par cilvēka vietu šajā pasaulē. Jā, tas ir jautājums par varu, kuru varētu noformulēt ļoti īsi pakļaut vai iekļauties. Tāds ir jautājums. Pakļaut vai iekļauties. Un atbildi uz šo dilemmu cilvēks ir meklējis vienmēr. No vienas puses, Dieva nodoms cilvēkam allaž ir šķitis tik skaidrs un nepārprotams. Augļojieties un vairojieties, piepildiet zemi un pakļaujiet to, valdiet pār zivīm jūrā un putniem debesīs, pār visu, kas dzīvs un rāpo pa zemi. Tā mēs lasām pasaules radīšanas stāstā. Un kāda psalma autors savā lūkšanā Dievam piebalso.
kad raugos tavās debesīs, tavu roku darbā, mēnesī un zvaigznēs, ko tu esi radījis, kas ir cilvēks, ka tu atceries to, un cilvēku bērns, ka tu to glabā? Tu to noliec tik drusku zem dieviem, ar godu un slavu tu to kronē, liec tam valdīt pār tavu radību, visu tu noliec tam zem kājām. Šī ekskluzivitātes, šī izredzētības, šī pārākuma izjūta reiz attiecināta uz apkārtējo pasauli, agri vai vēlu sāk radīt konkurences izjūtu arī pašu cilvēku starpā. Pamazām tie, kuri domā, ka ar viņiem ir Dievs, iegūst pārliecību, ka drīkst pakļaut un valdīt pār tiem, kuri Dievu nepazīst. Atkal kāda psalma autors pauž savu pārliecību un saka, mans Dievs dara gaišu manu tumsu. Ak, ar tevi es satriecu karapulkus. Ar savu Dievu es lecu pār vaļņiem. Pirms kaujas tu mani ar spēku apjozi, tu nolieci dumpiniekus manā priekšā, tu naidnieku sprandus pavērsi man, kas mani nīda, tos es iznīdēju. Es samalu tos kā putekļus vējā, kā dubļus uz ielas tos samīdīju. Tu mani paglābi no ļaužu ķildām, tu mani noliki ciltīm par galvu. Tautas, ko nepazinu, tagad man kalpo. To visu es tev došu, ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūksi, sacīja Velns Jēzum. Vai tad tas nav tā vērts? Kārdinātājs it kā argumentē. Tieši tā taču tu piepildīsi paša Dieva doto uzdevumu – pakļaut un valdīt. Un es tev varu parādīt, kā tas darāms. Mums tikai jāsadarbojas. Tev tikai biežāk manī jāieklausās un jādara tas, ko es tev lieku. Tad tev piederēs visas pasaules godība. Nu, ko tu saki? Un mēs zinām, ko Jēzus atbildēja. Atkāpies, Sātan, jo ir rakstīts, pielūdz kungu savu Dievu un viņam vien kalpo. Iespējams, mēs esam pieraduši šo Jēzus aizrādījumu saprast kā tādu netiešu norādu savu dievišķību. Un līdz ar to aicinājumu velnam nevis viņu kārdināt, bet pielūgt. Taču šo atsaucu uz rakstiem var tulkot arī kā tādu atgādinājumu, ka ikvienam cilvēkam, tajā skaitā Jēzum, ikvienam cilvēkam nepiedien pīties ar velnu un viņa viltībām. Tā vietā labāk pielūgt un kalpot Dievam, dzīvot saskaņā ar viņa gribu, ar viņa nolūku. Jo Dieva reiz dotais uzdevums par vairošanos, zemes piepildīšanu un tās pakļaušanu nekad nav bijis pašmērķīgs. Un tas ir redzams jau pašās pirmajās Bībeles lapusēs. Kungs Dievs ņēma cilvēku un iemitināja viņu Ēdenes dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā. Un kungs Dievs veidoja no zemes visādus laukas zvērus un visādus debesu putnus un deva tos cilvēkam, lai redzētu, kā viņš tos nosauks. Kā cilvēks nosauca dzīvās būtnes, tāds bija to vārds. Citiem vārdiem, nevis konkurēt, nevis apkarot vienam otru, nevis voluntāri pakļaut un uzurpēt varu, bet drīzāk atbildīgi iekļauties Dieva radītajā pasaulē un tās norisēs, lai ar savu klātbūtni uzturētu un veicinātu visu to labo, ko
ko Dievs ikdienas pie mums paveic. Tas ir cilvēku uzdevums. Pienāks reiz tādi laiki, kā rakstīja pravietis Jeremija, kad Jeruzāleme dēvēs par kunga troni, un kunga vārdā Jeruzālemē pulcēsies visas tautas, un neviens vairs nedzīvos pēc savas ļaunās sirds stūrgalvības. Un to, manuprāt, vēlējās sacīt arī Jēzus, atgādinādams par nepieciešamību pielūgt Dievu un kalpot viņam. Nevis ļauties velnišķīgiem kārdinājumam, jebkuriem līdzekļiem visu sev pakļaut. Zemi, dzīvo radību, līdz cilvēkus ieskaitot. Jo tikai īstenojot Dieva gribu, ir iespējams veidot tādu pasauli, kurā visi, kuri to vēlas, var iekļauties. Neapdraudot viens otru un nedarot viens otram pāri. Lūk atklāsmē dotajā vīzijā, Jānim tad arī tiek rādīta tāda pasaule, tāda realitāte, kurā ļaunuma vairs nav. Tā būs dzīve, kuru caurstrāvos un kurai gaišumu dos Dieva labais nodoms, kas īstenojās un tapa redzams Jēzu Kristu. Šajā jaunajā Jeruzālemē tautas staigās tās gaismā, un zemes ķēniņi nesīs tajā savu spožumu. Dienā tās vārti netiks aizslēgti, nakts tur vairs nebūs. Tajā ieplūdīs tautu spožums un gods, bet nekad tur neieies necienīgais, nešķīstais un melīgais. Ļoti neparasta pilsēta. No vienas puses tās vārti vienmēr būs vaļā. Tā būs atvērta ik vienam. Taču ļaunums pilsētā neieies. Kā tas iespējams? Vai tādēļ, ka Dievs visus ļaunos jau būs paspējis iznīcināt un sametis ugunīgajā Elles cietumā, lai nevazājas pa pasauli un nebojā dzīvi godīgiem pilsoņiem? Es uzdrošinātos sacīt, ka tajā jaunajā pilsētā, kuru vīzijā redzēja Jānis, gaismas un mīlestības būs tik pietiekami daudz, ka ļaunums vienkārši nespēs to izturēt. Ļaunums vienkārši nemaz nevēlēsies būt tās tuvumā, tajā uzturēties. Šobrīd mums varbūt to tā ir grūti iedomāties, jo mēs joprojām dzīvojam ēnu un pustumsas valstībā, kurā vardarbība un ļaunums ir ikdienas parādība. Bet es domāju, mēs jau tagad gan jau būsim dzirdējuši dažkārt, ka ikvienā sabiedrībā, droši vien arī mūsējā, mēdz būt cilvēki, kuri dažādu iemeslu dēļ nu kaut kā nespēja, nemaz nevēlas iekļauties normālā, līdzsvarotā dzīvē. Reiz nonākuši, piemēram, noziedzības un cietuma pasaulē, šie cilvēki komfortabli jūtas tikai tajā. Savukārt brīvībā, konfrontējoties ar nepieciešamību iekļauties vispārējā lietu kārtībā, uzņemties atbildību par kopējo labumu, viņiem pietrūkst prasmju, motivācijas. Beigās jau droši vien mīlestības dziedējošās pieredzes. Kā rezultātā viņi paši pieņem lēmumu norobežoties un palikt ārpusē. Palikt kaut kādā savā pasaulē. Jaunā pasaule, jaunā pilsēta Jeruzāleme ir tāda dzīve, kura ir atvērta visiem. Tās vārti vienmēr ir vaļā. Taču
kā jau sacīts, ne visi tajā vēlēsies ieiet. Ne visi gribēs dzīvot tādā pasaulē, kurā tiek gaidīts un pieņemts ik viens. To spēs, kā mēs lasām, tikai tie, kas ierakstīti Jēra dzīvības grāmatā. Proti tie ir cilvēki, par kuriem Jēzus sacīja, ka viņi ir dzirdējuši un pieņēmuši viņu sludināto. Cilvēki, kuri tic un paļaujas uz tādu Dievu, kādu Jēzus atklāja, kādu viņš iemiesoja. Proti debesu Tēvu, kas liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem, un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Tie ir cilvēki, kuri paši ir daudz cietuši. Cilvēki, kuri zina, ka pasaules radītājs mūs aicina dzīvot tādu dzīvi, kura nevis mēģina visu sev pakļaut, salaust, bet iekļaujas pati un ļauj arī citiem dzīvot no Dieva žēlastības. Ļoti savāda pasaule. Nelīdz galam mums saprotam. Un vēl kāda zīmīga jaunās Jeruzālemes iezīme. Tajā nav tempļa. Kādēļ jaunās derības skatījumā, atjaunotajā, ideālajā, Dieva svētības caurstrāvotajā pasaulē nebūs tempļa? Visas vecajā derībā aprakstītās vīzijas par ideālo nākotni ietvēra sevī templi, ļoti detalizētus tempļa aprakstus. Bet šeit nav, nebūs. Ir jāceras tas, ko tolaik zināja un kas bija pašsaprotami ikvienam bērnam, un proti, templis ir upurēšanas vieta. Un tā vienmēr ir bijusi cilvēka dabiska izjūta. Lai kāds varētu dzīvot, nu, kādam ir jāmirst. Lai kāds varētu uzvarēt, kādam ir jāzaudē. Lai kādu varētu pakļaut, nu, kādam ir jāpadodas. Jāņa jaunajā vīzijā tempļa vairs nav. Jo jaunās Jeruzālemes templis ir kungs Dievs, visu valdītājs un Jērs. Upurēšanas vietā ir Kristus dzīves pieminēšana. Pieminēšana tam, ka jā, mēs cilvēki esam spējīgi viens otru iznīcināt. Vissvētāko, viscildināko mērķu vārdā mēs esam spējīgi upurēt visnevainīgāko un darīt pāri visvājākajiem, lai tikai saglabātu savu varu, savu ietekmi, savu iedomāto godību. Mēs esam spējīgi pakļaut jebko un jebkuru. Mums ir tāda spēja, mums piemīt šāds spēks. Un tas mums ir Dieva dots, šis spēks. Taču, pieminot Jēra ciešanas, atceroties Kristus dzīvi, mums vienmēr ir līdz ar to jāceras, ka pasaules pakļaušana, sadalīšana, sašķelšana, upurēšana, savu mērķu sasniegšanai nav Dieva nodoms. Tas ir kārdinājums, kam jāpretojas. Dievs ir pieņēmis un iekļāvis savā žēlastībā ikvienu no mums. Arī mums ir jāmācās veidot pasauli, kurā pieņemam un iekļaujam viens otru. Un Atklāsmes grāmatas piedāvātā cerība ir tā, ka reiz šāda pasaule būs. Tajā nedzīvos viens uz otra rēķina, bet dzīvos un darbosies kopā.
lai ar Dieva doto spēku, ar Dieva doto gudrību, uzturētu un veicinātu visu to labo, ko Dievs ikdienas paveic mūsu katra un visas esības kopējam labumam un izaugsmē. Āmen.